Jūs piekritīsiet, mūsu dzīve ir kā pa jūras viļņiem, te augšā un lejā, un šis Titāniks ir nogrimis starp brīnišķīgām sievietēm. Sagaidam viņu ar aplausiem. Droši vien šajā brīdī ir jāsaka tā, ja vīrietis puteņa laikā ir kopā ar divām daļām būtnēm, tad tas nozīmē, ka viņa gribēšana sapas ar varēšanu. Un šajā brīdī ir vienkārši jāatkāpjas un jāpapauzē. Otrās daļas beigas. Un mēs saglabājam labo tradīciju.